Re, viss ēters ir te! No šodienas 6 Rīgas maģistrālās ielas netiek aizsītas ar sāli. Rīgas domē norāda, ka eksperimentālā kārtā līdz ziemas beigām tajās sniegs turpmāk tiks notīrīts, bet brauktuvu vairs netikšot apstrādāta. Eksperiments rīkots, lai līdz gada beigām pieņemt lēmumu, kā galvaspilsētas ielas uzturēt turpmāk un par to Zandozola valoda. Mēs atrodamies Rīgā Kuldīgas ielā, un šī ir viena no 6 Rīgas maģistrālajām ielām, kas eksperimentālā kārtā kopš šodienas netiek kaisīta ar sāli. Taču šis nosacījums attiecas tikai uz ielas braucamo daļu. Eksperimenta veikšanā izvēlētas ielas dažādos galvaspilsētas rajonos. Krāsotāju aizsāles Bukaišu ielā, kā arī dažos ielas posmos Ropažu, Kuldīgas un Grostonas ielā. Aizsāles iela izvēlēta bruģa dēļ, jo tas ātrāk kļūst slidens. Izvēlētais ielu tīrīšanas princips jau kādu laiku tiekot īstenots mazajās ieliņās, taču pirmo reizi sāls netiks kaisīts ielās ar augstu satiksmes intensitāti. Ir izvēlētas tādas, kur nekursē sabiedriskais transports, kā arī blakus neatrodas izglītības iestādes. Par neapstrādāto ielas posmu vēsta ceļa zīme. Latvijas televīzijas novērojumi gan liecina, ka braucēji tās dēļ nesamazina braukšanas ātrumu. Satiksmes departamentā norāda, eksperiments tikšot pārtraukts, ja iedzīvotāji protestēs, vai arī šajās ielās pieaugs satiksmes negadījumu skaits. Ja viss ir kārtīgi smuki notīrīts, izvests, tad, protams, es esmu par to, lai viņas tiktu tīrītas un būtu viegli izbraucamas un nebūtu tas sāls. Savukārt Kuldīgas ielas iedzīvotāju Ingrīdu Ērenpreisi satrauc, vai turpmāk intensīvāka sniega šķūrēšana nesabojās kokus, kas Kuldīgas ielas līkumā aug pašā ielas malā. Ja tiks stumbri bojā, tad atkal, protams, koki tiks iznīcināti. Un mūsu Kuldīgas iela ir tik daudz jau nelaimi redzējusi, tik daudz cīnījusies, kad mums pazūd ticība labajam. Apvienība pilsēta cilvēkiem atzinīgi vērtē eksperimenta veikšanu, taču pauž bažas vai pietiekami precīzi noteikts eksperimenta mērķis. Nevienā presrelīzē neredzēja, ko mēs cenšamies pierādīt ar tādu eksperimentu. Līdz ar to es šaubos, vai tam vispār būs kaut kāda vērtība. Iespējams, mēs varam mainīt kādu šos uzturēšanas principus, arī ņemot vērā to, ka šī gada nogalē mums ir jāpārslēdz jauns uzturēšanas līgums. Savukārt, lai sāls netiktu kaisīts arī uz ietvēm, pašvaldībai būtu jāmaina saistošie noteikumi. Zandozola balodi Ivans Milovs, Oto Ailts, Latvijas televīzija.